tieši pirms 104 gadiem, 1990. Gada 7. novembrī, toreizējais Latvijas armijas virspavēlnieks Jānis Balodis izdeva rīkojumu par pirmo robežsardes vienību veidošanu Latvijā. Tādēļ šis datums dienestā tiek atzīmēts kā robežsardes diena, un arī mēs sveicam tos vīrus un dāmas, kuru ikdiena paiet gādājot par Latvijas robežas drošību. Taču lielām dzimšanas dienas svinībām laika visticamāk nebūs, jo Latvijas austrumu pierobežā situācija joprojām ir saspringta, un robežsargi strādā pastiprinātā režīmā. Par to un citiem jautājumiem tūliņ runāsim ar valsts robežsardes priekšnieku Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt! Vispirms apsveicam! Jubilējā un dzirdēju arī jums pašam esot svētki šodien. Jā, paldies, lai ir sakrits. Kā jau teicām ievadā, ka jums darba ir pilnas rokas, šogad jau novērsti 13 tūkstoši mēģinājumi nelegāli iekļūt Latvijā no Baltkrievijas. Sakiet, kāda situācija ir pēdējās dienās un vai sarikšie mēģinājumi iekļūt Latvijā? Ziniet, pirmām kārtām jau izmantojušu iespēju, es tiešām gribētu apsveikt visus Latvijas robežsargus, esošos ir tīpaši arī bijušos robežsargu ģimenes locekļus, kur atbalsta. Jau vairāk kā 2 gadus mēs tiešām strādājam pastiprinātā režīmā un ir daudz mazāk laika atpūsties, nekā tas ir bijis iepriekš. Robežsargs strādā virsstundas, tā kā izsaka atzinību katram robežsargam, apsveic robežsargu dienā un paldies, protams, arī mūsu atbalstītājiem valsts policijai, bruņotiem spēkiem un robežsargiem no Lietuvas un Igaunijas, ar kuriem mēs patreiz kopā patrolējam Latvijas robežu un sargājam. Pēdējās dienās var teikt, ka ir neliels kritums. Vakar ir 56 personu mēģinājumi novērst nelikumīgi šķērsot robežu, tā kā nav vairāk simts, kā bija ierasts pirms tam, un noteikti arī augstais laiks ir ieviesis zināmas korekcijas, un šis pārkāpums skaits ir mazlanies. Tajā pašā laikā redzam, kad ir pieauguši mēģinājumi nelikumīgi šķērsot Polijas-Baltkrievijas robežu. Vai kāda ir šo migrantu uzvedība? Ir bijuši piedzīvot šogad arī vairāk gadījumu, kad notiek uzbrukumi robežsargiem un jūsu kolēģiem, kas arī palīdz apsargāt robežu. Vai šī agresīva mēģinājuma uzbrukt vai bojāt žogu pieaug, vai tā arī ir noplakusi? Šis gads zīmīgs ar to, ka migranti ir tiešām kļuvuši agresīvāki, ir bijuši vairāk kārtēji uzbrukumi robežsargiem un desmitiem gadījumu, kad ir mēģināts arī bojāt šo jau pastāvīgi izbūvēto žogu. Ir bijuši mēģinājumi apmētāt ar akmeņiem, kā arī fizisku uzbrukumu robežsargiem pretošanās aizturēšanas laikā. Līdz ar to šīs gads tiešām ir bijis saspringts un praktiski Latvija ir bijusi kā pamatmērķu valsts šo hibrīdu kara īstenotājiem. Oktobra beigās robežsardze arī ziņoja par kādu gadījumu, kad bēgi no Baltkrievijas puses pie robežas nogādāja cilvēku uz nastuvēm bez dzīvības pazīmēm. Kā šī situācija atrisinājās? Cilvēks patiešām bija miris, viņam bija vai smagi ievainots un bija nepieciešama palīdzība. Vai varbūt tas bija mēģinājums apelēt pie kādiem humāniem apsvērumiem, lai iekļūtu Latvijā? Šis ir piemērs tam, ka gan infrastruktūra palīdz, gan arī, ka Latvijas robežsargi ir modri, proti mēs nepieļāvām šo cilvēku ienešanu Latvijā. Viņi atradās Baltkrievijā, un pēc noteikta laika arī Baltkrievijas varas iestādes savāca šos ķermeņus. Mums grūti ir komentēt visdrīzāk jau mirušas ķermeņus. Un, ja nebūtu robežsargi bijuši pietiekami modri, es domāju, ka būtu mēģinājums viņus ienest iekšā Latvijā. Arī Latvijā ir konstatēti divi mirušu cilvēku mirstīgās atliekas, bet ir redzams arī, ka viņi ir bijuši vilkti. Līdz ar to, vai viņi tiešām ir gājuši bojā Latvijā, noteikti izmeklēšana varēs arī kaut ko noteikt. Patreiz arī krimināla procesa par šo faktu ir. Ņemot vērā to sarežģīto ģeopolitisko situāciju, kāda jums šobrīd ir sadarbība ar Baltkrievijas kolēģiem? Arī šādā situācijā, kā jūs pat aprakstījāt, teiksim, ka otrā pusē robežai atrodas iespējams ievainots cilvēks, vai jums ir kādi saziņas kanāli ar Baltkrievu kolēģiem, lai viņiem paziņot jūsu pusē tādās un tādās koordinētēs ir ievainots cilvēks, lūdzu palīdziet. Vai komunikācija šobrīd faktiski vairs nav? Jā, neskatoties uz, protams, sarežģīto ģeopolitisko situāciju, un mēs saprotam, ka uzbrukumi ir realizēti, protams, no Baltkrievijas puses, bet robežsargi saglabā cilvēcīgumu un visos gadījumos, kad mēs redzam kādu, kas ir Baltkrievijas pusē, kuram ir nepieciešama palīdzība, mēs nekavējoties ziņojam Baltkrievijas dienestiem. Diemžēl mēs novērojam, ka reaģēšana, ierašanās uz šo notikumu vietu prasa desmitiem stundas bieži vien. Līdz ar to tā operativitāte no pretējās puses ir ļoti zem. Un sakiet, kad tagad tuvosies augstāks laikskrāts prognozes par to, vai šajā augstajā laikā ziemas periodā migrācija palielināsies, pamazināsies vai
Kā jūs prognozētu, kā tas notiks ziemas laikā? Pagājušā ziemas laikā mums bija informācija, mēs prognozējām, ka iestājoties siltākam laikam pieaugs, domājams tomēr, ka samazināsies. Augstais laiks ir nu, arī šo pamatā jau silto zemju pārkāpējiem lielāku interesi izrādā siltajā laikā. Šķērsot robežu, bet nu, augstais laiks, protams, arī prasa cits izaicinājums. Jānodrošina arī šie pārkāpēji ar apģērbu, ar apaviem, iespēja nedaudz kādu siltu ēdienu saņemt. Kā šobrīd veicas ar žoga būvniecības? Pēc plāna šogad vēl 20 km žogu ir jābeidz un citas infrastruktūra aprīkošu, vai viss rit pēc plāna? Process rit uz priekšu jau vairāk kā 94 km uz doto brīdi uz Baltkrievijas robežu ir izbūvēts, līdz ar to ir arī nu, veikti nepieciešamie pasākumi, lai izbūvu pātrinātu un patreiz arī redzam, ka katru nedēļu ir papildus izbūvēts kāds kilometrs vai vairāki, līdz ar to būvniecība turpinās. Jūs minējāt, ka tālākā robežsargiem nāk gan policisti, gan zemesargu karavīri, bet ir arī palīdzība no Igauņu puses, no Igauņu robežsargiem. Kāda funkcija viņu veic? Jā, jāatzīmē īstenībā, ka gan Igaunijas, gan Lietuvas robežsargi, kas ir ieradušies, ir ļoti profesionāli labi sagatavoti. Un mēs arī papildus bijām prasījuši tieši kinoloģijas dienestu, lai būtu vairāk, lai šos pārkāpējus attiecīgi varētu atsekot, kur viņi ir gājuši pēc nelikumīgas robežas šķērsošanas. Viņi kopā ar Latvijas robežsargu, Latvijas robežsargu vadībā patrolē robežu. Un kā jums pašiem ir ar darbiniekiem šobrīd tā situācija? Cik daudz vakāņš un kāds ir nekompleks robežsardzē? Vakāņš skaits, diemžēl, ir. Patreiz 15% ir nenokomplektētas štatu vietas. Līdz ar to, protams, gaidām pieņemtos lēmumus, solījumus par sociālā garantiju stiprināšanu, atlīdzību stiprināšanu, lai mēs būtu pietiekami konkurētspējīgi jaunu cilvēku piesaistē dienestam robežsardzē. Par tām atlīdzībām runājot, tad noslēgumā, cik tad īsti saņem ierindas robežsargs? Ņemot vairāk, ka mums ir izdevies pirms diviem gadiem atjaunot šo mobilitātes piemaksu, proti par neērtībām uz robežu par dienestu, virs 1000 eiro uz rokas kopā ar mobilitātes piemaksu saņem ierindas robežsargs uz zaļās robežas vai kontrolpunktā. Un jūs prāt, tas ir atbilstoši tam, kas ir jāveic dienas darbiniekam? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka mums noteikti ir jāizlīdzina šī starpība plaisa ar bruņotajiem spēkiem, lai atlīdzība, sociālas garantijas iekšlietu dienestos, bruņotajos spēkos būtu līdzvērtīgas. Bet nākamā gada budžetā tas esot solīts, ja tā ņemot vairāk, ka tas ir solīts kā drošības budžets. Nav vēl iezīmēts pilnībā izlīdzināt, un ir šis pakāpeniskais plāns, kur nākamais gads, kā var noprastu, ir ar 10% atlīdzības paaugstināšanu, bet pilnībā izlīdzināšana sāksies no 25. Gada. Paldies jums par sarunu, jā, un novēlam došu vien, lai 105. Gada dienu robežsardu sagaidītu tādā krietni mierīgākā, varbūt, gaisotnē. Paldies. Paldies jums.